Baltkrievijas, Lietuvas un Latvijas ķirurgi aizvadījuši gadskārtējo sanāksmi, kas notiek visās trijās valstīs, bet šogad aizvadīta Latvijā Ventspilī. Kā atzīst Latvijas ārste, papildu izglītība ir katra mediķa paša izvēle un viens no veidiem, kā iegūt informāciju, ir nozares speciālistu diskusijas un turpina Kurzemes televīzija. Gan Latvijas, gan Lietuvas, gan Baltkrievijas ķirurgi nu jau nepilns 10 gadus rīko regulārus kongresus reizi gadā, kādā no minētajām valstīm. Latvijā ķirurgi pulcējušies gan Rēzeknē, gan Rīgā, nu kārt pienākus arī Ventspilī. Lai piesaistītu plašāku auditoriju, ierosināts kongresā izmantot divas valodas. Mēs pirmo reizi izdarījām to kongresu divu valodīgi, jo līdz šim vienmēr bija kongresa tikai angļu valodā. Un ne visiem sevišķi tādiem, kas padomu laikos, kā saka, ir sākuši savu karjeru, ne visiem tā angļu valoda ir tik laba, un tas vienmēr bija slikti priekš diskusijas, jo cilvēkiem bija grūti izteikties. Vairums referātu skar minimālo invazīvo ķirurģiju, kas, piemēram, Ventspils slimnīcā vēl pirms 5 gadiem bija retums. Bet šobrīd, neveicot plašus iegriezumus, operēts tiek pat kuņģi vēzis. Notiek zarnu izmeklējumi, un laparoskopija savā ziņā kļuvis jau par rutīnu. Mēs neesam nekur atpalikuši, ka mēs turamies līmenī. Varbūt pat vietām kaut ko vairāk daram. Nu, kā tas ir atkarīgs no finansējuma, no ārsta talanta? Nu, pārsvarā tās jauno lietu ieviešana vairāk ir atkarīga no ārsta entuziasma. Reģionālā slimnīca šobrīd ievieš jaunas metodes ar tādu pat interesi kā lielo pilsētu medicīnas centri. Piemēram, pirms 3 gadiem Ventspilī notika Latvijas ķirurgu asociācijas sēde. Šogad vairums referātu noslēdzās ar jautājumiem un diskusijām, jo šī ir iespēja uzzināt praktiskus piemērus un risinājumus. Ir taču iespējas arī braukt uz ārzemēm, jā. Protams, atduramies pret finansiālo jautājumu. Diemžēl tos braucienus neviens neapmaksā, ja, kā teiksim, ārzemēs rietumos, ja, teiksim, šos kursus, braucienus ārstiem, mediķiem apmaksā, nu, darba devējs slimnīcas, ja, teiksim, mūsu situācijā, diemžēl tas tā nenotiek. Nākamais ķirurgu kongress notikšot Baltkrievijā, bet Latvijā kolēģi apvienosies atkal pēc 3 gadiem. Gonda Pūrniec, Andrejs Kulīkins, Kurzemes televīzija.